Pulkvedis Kaupo Rozins ir Igauņu ārējā izlūkdienesta galva, kura analīzē par Krieviju rietumos patiesi ieklausās. Pēdējo nedēļu laikā rietumvalstu galvaspilsētās arvien vairāk izskan brīdinājumi par to, ka Krievijas apetīte varētu būt krietni lielāka par Ukrainu. Uz jautājumu, cik šie brīdinājumi par iespējamu uzbrukumu NATO valstīm viņam šķiet pamatoti, viņš teica, tuvākajā laikā nekas tāds nav gaidāms. Krievijas uzbrukums pret NATO valstīm ir ļoti maz ticams tuvākajā laikā. Krievija šobrīd izvēlējusies ilgstošu konfrontāciju ar rietumiem. Kremlis iespējams sagaida konfliktu ar NATO nākamās desmitgades laikā, bet redzam, ka Krievija nav ieinteresēta karā ar NATO, un mūsu saprašana ir, Krievija šobrīd aizvien alianci respektē. Krievija alianses valstīs veic hibrīdu uzbrukumus, kas neierakstītos 5. Panta iedarbināšanā. Kiberuzbrukumi, sabotāža, spridzekļu draudi Baltijas valstu skolās. Maskava tādējādi cenšas destabilizēt situāciju alianses austrumu flangā un iedragāt šo nāciju pašapziņu. Un šīs aktivitātes turpināsies, norāda eksperts. Tāpat pieaugs militārie tēriņi un karaspēka paplašināšanās gar NATO robežām. Bet iet tālāk viņi šobrīd nav gatavi, un vai jau kad būs, tas atkarīgs arī no pašas alianses atturēšanas spējām. Redzam Krievijas militāro reformu plānus. Tie paredz palielināt militāros spēkus pie Baltijas un arī Somijas robežām. Karavīru skaits varētu pat dubultoties. Pieaugs bruņu transportieru, tanku, artilērijas sistēmu daudzums, tiek palielināta militārā ražošana. Viņi veic aprēķinus iespējamam nākotnes konfliktam, bet tas nav atkarīgs tikai no Krievijas. Mēs varam ietekmēt šīs viņu kalkulācijas, palielinot savu aizsardzību. Izlūkdienesta vadītājs gan uzsver, ja Krievijai izdosies uzveikt Ukrainu gan politiski, gan militāri, Eiropas drošību sagaida pavisam cita situācija. Jautāju, vai situāciju frontē jau kādi var izmainīt Ukrainas militārās vadības maiņa, ar kuru Zelenskis cerēja pretuzbrukumu iekustināt. Problēma Ukrainā ir nevis militārā vadība, bet resursu trūkums. Un jaunais virspavēlnieks diez vai izmainīs situāciju kaujas laukā, ja vien netiks uzturēts vai palielināts rietumu atbalsts. Tāpat arī vērtējot Ukrainas jauno stratēģiju, dronu uzbrukumus enerģētikas objektiem Krievijas iekšienē, lai tādējādi iedragātu kara finansēšanas avotus, viņš ir piesardzīgi optimistisks. Uzbrukumi Krievijas infrastruktūrai vai no loģistikas vai ekonomiskiem mērķiem, tas neizbēgs karu, bet apgrūtinās Krievijas kara darbību. Tas var piespiest Krieviju izvietot savu loģistiku tālākā distancē, bet Krievijā, kā lielā valstī, ir daudz šādu mērķu un vienlaicīgi visiem tiem uzbrukt nav iespējams. Tuvojoties jau nākamēnes gaidāmajām Krievijas prezidenta vēlēšanām, sagaidāms, ka Kremlis centīsies panākt kādas simboliskas uzvaras Ukrainā, ko Putins varētu prezentēt kā veiksmes stāstu saviem vēlētājiem. Taču nozīmīgiem izrāvieniem frontē Krievijai šobrīd trūkst resursu. Krievija cenšas gūt panākumus tādos frontes punktos kā Avdijivka un Kremina, lai atspiestu Ukraiņus atpakaļ, cik iespējams, un centīsies to pasniegt kā uzvaru. Bet neparedzam nekādus lielus izrāvienus Krievijas pusē tuvāko mēnešu laikā. Tam Krievijai būtu nepieciešams vēl viens mobilizācijas vilnis, un to viņi nevēlas darīt pirms vēlēšanām, pēc tam iespējams. Vēlēšanu tuvums lielāku nozīmi pievērš arī regulārajiem mobilizēto karavīru sievu protestiem, kuros būtībā pieprasa karu izbeigt. Ar katru nedēļu protesta dalībnieku skaits pieaug. Rozins atzīst, ka šī problēma kļūst arvien lielāka, taču Maskava un arī reģionālās vietvaras ar to pagaidām tiek galā. Russian central government is... Krievijas centrālā valdība ir nedaudz satraukusies par nogurumu no kara un neapmierinātību mobilizēto karavīru radinieku vidū. Redzam, ka Krievija iegulda līdzekļus šīs problēmas menedžēšanā, dod solījumus, finansiālu palīdzību, bet ja nepieciešams izmanto arī represīvas līdzekļus. Neteiktu, ka tuvākajā laikā gaidām revolūcija, bet šī neapmierinātība lēnām aug, un tas sāk uztraukt valdību aizvien vairāk.
Kustības Telegram kanālā sapulcējušies jau vairāk nekā 70 tūkstošu dalībnieku, no kuriem vairāki katru dienu raksta vēstules Krievijas politiķiem, toskait prezidenta vēlēšanu kandidātiem. Vienīgais, kurš atsaucās uz aicinājumu tikties ar kustības pārstāvjiem, bija kara kritiķis Boris Naģeždins, kuram balotēties aizliedza.